Re, viss ēters ir te! Valsts budžets, kas pieņemts valdībā, šodien nonāks vērtēšanai parlamentā, tomēr tam vērtējumu jau ir sniegusi fiskālās disciplīnas padome. Aicina rūpīgi izvērtēt pieaugošos riskus, kas ir saistīti ar COVID-19 trešo vilni, norādot, ka budžeta projektā nav iekļauti pieaugošā pieprasījuma riski pēc valsts atbalsta. Tomēr COVID izplatībai turpinot pieaugt, ir liela varbūtība, ka atbalstu vajadzēs vairākām nozarēm. Cik labi budžeta projekts atbilst pandēmijas laikam, un vai iespējami atbalstīt un arī iespējami atbalstīt valsts ekonomiku, neturoties pie stingra deficīta rāmi. Mums uz sarunu pievienojas fiskālās disciplīnas padomes priekšsēdētāja Inna Steinbuka. Labrīt! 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 Diezgan pārsteidzoši patiesībā lasīt, ka diezgan būtisks izdevuma pieaugums, tā skaitā arī veselības aprūpē, bet tomēr jūs vadītā padoma norāda, ka nav iestrādāti COVID-19 trešā viļņa atbalsta pasākumiem paredzamie izdevumi. Tu jūs saskatāt tādus nopietnus riskus? Jāsaka, COVID-19 krīzes dēļ pēdējos gados valdība strādā ļoti lielos nenoteiktības apstākļos. Un bija liela cerība, ka tagad beidzot iedzīvotāji apzinīgi visi uzdāja, vai ne visi, bet vismaz 70% no iedzīvotājiem iepatēsties, un tad nenoteiktība mazināsties. Bet, diemžēl, tā tas nav noticis, un atkal budžeta projekts tika pieņemts ļoti lielas nenoteiktības apstākļos. Padome tomēr uzskata, ka valdībai pēdējos gados izdevās, neskatoties uz nenoteiktību, diezgan labi tikt galā ar budžetu. Un ļoti ceru, ka arī šīs budžets izradīsies prātīgs. Bet jāsaka, ļoti īsi pēc budžeta pieņemšanas jau bija ieviesti ierobežojumi, ekonomiski ierobežojumi, un kaut gan tie pagaidām ir relatīvi saudzīgi. Vienalga jārēķinās ar to, ka ekonomikas attīstība sabremzēsies, jā, un arī būs fiskālas sekas. Vai tik tiešām budžets ir, ka budžeta nav paredzēts atbalsts, viss atbalsts? Domāju, ka jā, jo ir jārēķinās ar to, kā ierobežojumi tiks pastiprināti, skatoties uz pēdējiem saslimstības radītājiem, un ja tiks ieviesti papildus ierobežojumi, tad arī būs nepieciešami papildus izdevumi. Bet tie papildus izdevumi būs noteikti nepieciešami šogad. Par nākamu gadu spriežot, jo projām mēs nezinām. Jūs runājat par to, vai budžeta deficīta rāmis tagad nepieļauj valdībai atrast papildus līdzekļus finansējumam. Tāda faktiski strikta budžeta deficīta rāmja nav, jo Eiropas Savienība atcela savu, pagaidām atcela savu regulējumu, un vismaz šogad un nākamgad budžeta izdevumu apjomam nav griestu. Līdz ar to tas ir atkarīgi no valdības, kādā veidā ievērot fiskālo disciplīnu. Pozitīva ziņa ir tāda, ka ir ļoti labas ekonomikas izaugsmes perspektīvas, un neskatoties uz to, ka tagad ir ieviesti ierobežojumi, mēs uzskatām, ka vienalga pieaugums būs. Mēs pat redzam, kā Latvijas banka palielināja izaugsmes prognozi nākamajam gadam. Ja, jau otrajā ceturksnī mūsu ekonomika ir sasniegusi pirms krīzes līmeni. Es domāju, ka arī trešajā ceturksnī mēs varam nerūpēties par to, kāds bija pieaugums. Domāju, ka viņš nav vēl skaitļu, bet uzskatu, ka viņš būs diezgan nozīmīgs, būtisks. Un ceturtajā ceturksnī, pat neskatoties uz ierobežojumiem, pieaugums laikam būs tāpat. Jūs minējāt, Steinbuks kundze pārtraukšu, jūs minējāt, ka skaidrs, ka būs nepieciešams atbalsts, jo ir ieviesti ierobežojumi, visticamāk arī nākamgad kaut kāds atbalsts dažādām nozarēm būs vajadzīgs. Iepriekš ir izskanējusi kritika par to, ka izsniedzot atbalstu, tas nevienmēr ir liederīgi izvērtēts. Un ir dots arī uzņēmumiem, kas jau tāpat, es atvainojos par teicienu, bet ir mirstoši un tāpat ilgi neizvilktu, viņiem iedeva naudiņu, viņi vēl kādu laiku pabija un pēc tam tāpat vairs darbību neturpināja. Cik būtiski ir izvērtēt to, kam sniedz atbalstu? Vai jūs redzat, ka tas tiek darīts, ka šī izvērtēšanas formula tiek uzlabota? Un, protams, ir grūti atteikt grūtā situācijā. No otras puses, skaidrs, ka ieguldījumiem ir jābūt ilgtspējīgiem.
Neapšaubami tie paši riski, kas bija iepriekš, viņi kaut kādā veidā paliek. Un mēs nevaram laikam izvairīties no gadījumiem, kad tiks atbalstīti uzņēmumi, kas nav dzīvotspējīgi, bet otrādi varētu neatbalstīt teiksim, uzņēmumus vai iedzīvotāju grupas, kas, kam tiešām tā palīdzība ir vitāli nepieciešama. Bet es to te ceru, ka valdība tomēr mācās no iepriekšējām kļūdām, un turpmākais atbalsts būs labāk izvērtēts, labāk mērķēts, vairāk teiksim, atbilstīs efektivitātes prasībām. No, tiem redzot, tiešām vērtēšana būtiski. Steinbuks kundze, partiski pāris vārdos beigās mums tiešām maz arī laika paliek, bet gribētu tos dzirdēt, vai jums ir kādi ieteikumi nākamā gada valsts budžetam? Jūs teicāt, ka nu, ir cerība, ka tas izrādīsies prātīgs, ja? Vai saprāt? Ko Saeima var labot vai papildināt vai koriģēt tajā, kā jūs to šobrīd esat redzējusi? Noteikti ir jāskatās bez Covid riskiem arī uz inflācijas riskiem, jo pilnīgi skaidrs, ka šajā budžetā inflācijas skaitļi ir nenovērtēti, inflācija ir daudz lielākā, tā kā jāskatās arī uz to, kādā veidā var varbūt palielināt atbalstu iedzīvotāju grupām, kas būs īpaši skārtas ar cenu pieaugumu, uz to arī aicināja Eiropas komisija. Nu, un vēl nepieciešams izvērtēt investīciju projektus, jo neapšaubām, kā es teicu, ekonomikas pieaugums turpināsies, un mēs nevaram sildīt ekonomiku ar projektiem, kuri nedos ilgtermiņa atdevi, kas neiztenosies, konkurētspējas, produktivitātes un izmesmes radītājos. Nu, skaidrs, ar to kundzē, tiešām izvērtējums ir ļoti svarīgs. Jau pavisam drīz pie mums arī finanšu ministrs Jānis Reizs prasīsim viņam vairāk jautājumus par budžetu. Paldies jums par sarunu šorīt. Lielas paldies par atrastu. Paldies. Inša Steinbuka, Fiskālās disciplīnas padomes priekšsēdētāja.